Latvijai gadu notiek vairāki simti ceļu satiksmes negadījumu, veicot kreiso pagriezienu, kamēr kāds cits autovadītājs veic apdzīšanu. Abas puses ir rīkojušās atbilstoši noteikumiem, taču nav ievērota piesardzība. Trejādā ziņā tā ir problēma. Viens ir, ka tā ir tā trešdaļa no šiem negadījumiem ar cietušajiem. Otrā lieta, ka šie negadījumi ir ļoti dārgi, tiešām pārnestā nozīmējotie smagi negadījumi, cilvēki cieši. Nu, un trešā nejaukā lieta ar šiem kreisajiem pagriezieniem ir šī te iespējamā appusējā vaina, jo, ja, teiksim, vadītājs par vēlu parāda šo te kreiso pagriezienu un kāds jau ir uzsācis apdzīšanas manevru, tad būtībā, nu, kurš ir vainīgs? Tas, kurš veic kreiso pagriezienu, nevis tas, kurš apdzen, ja tur apdzīšana ir atļauta. Latvijas transporta līdzekļu apdrošinātāju birojā septembra riskiņā veica aptauju, kur teju visi respondenti norādīja, ka viņiem traucē, ja citi autovadītāji nerāda pagriezienus pirms manevra izpildīšanas. Taču daži aptaujātie vienkārši neredz vajadzību to darīt. Tas gan ir tikai viens no avāriju iemeslu izraisītājiem. Daudz ir saistīti ar neuzmanīgu braukšanas manieri. Tās zāles vai tas aspirīns tam visam ir samērā vienkārši. Tas ir viens ir attīstīt tālāk mūsu infrastruktūru un gan ar ceļu horizontāliem apzīmējumiem vai ar līnijām parādīt, kur drīkst apdzīt, kur nedrīkst apdzīt, kurā krustojumā salikt zīmes, kur drīkst apdzīt, kur nedrīkst apdzīt krustojumos un laicīgi parādīt kreiso pagriezienu. Veicot kreiso manevru, jāņem vērā vairāki apstākļi, norāda autoskolas Lauris vadītājs. Šis apturēšanas brīdis ir tā, ka mēs sagriežam stūrus ratu vai noliekam to mašīnu jau ieslīp uz šo kreiso pagriezienu. Nu, un bieži vien ir tā, ka aizmugurē braucošais jau kaut kādas citas ietekmes dēļ, piemēram, saules ietekmes dēļ, ja ziemā zema šī saule atspīd, ja, tad redzamības, ja, tad mēs aizmugurē braucošais pēkšņi pēdējā brīdī pamana, kad, nu, kad tur ir priekšā apturēts transporta līdzeklis, kurš pilda šos kreisos manevrus. Ja. Kad viņš tur ir, ja, bremzē un vairs nepaspēja ja, tad apturēt un notiek tad šī ieskriešana aizmugurē. Ja auto atrodas ieslības braucamās daļas un stūras rats iegrieztas pretējā joslā, tad pretī braucošais transporta līdzeklis arī neuzmanības dēļ var ietriekties stāvošā spēkratā. Taču arī virziena rādītājs nedod brīvību uz ceļa. It kā mēs esam ieslēguši šo kreiso pagriezienu, ja, un bieži vien mums liekas tā, man ir ieslēgts virziena rādītājs, man tā tad ir priekšroka. Bet tas nebūt, jo atkal kaut vai tas pats aizmugurē braucošais vadītājs vai kāds cits transporta līdzeklis pirms šī krustojuma, viņš izdomā, nu, kāpēc tur samazina braukšanas ātrumu, kāpēc brauc lēnāk, ja? Un viņš izdomā, ka viņam jāveic apdzīšanas manevrs, un viņš uzsāk šo apdzīšanas manevru. Un mēs nepārliecinoties griežamies, ja, un piegriežam tātad viņam priekšā, kur atkal notiek tātad šīs smagās frontālās sadursmes. Nu, ne frontālās, bet šīs sadursmes. Ja? Būtiska autovadīšanas pratības funkcija ir autoskolām un arī informatīvām kampaņām, kas atgādina šķietami zināmas, bet steigas dēļ aizmirstas lietas. Lotārs Zariņš, Mareks Ēķis, RTV.